Augļu kūku boles trauks diametrā 31 cm uz kājņa stikla ar vāku. Nu šāds te viņš ir. Tā. Nu smuki kastē. Mēģināšu viņu dabūt ārā. Diezgan pasmaks. Smuki kā dāvanai pasniegt šādu te kastei smuki iepakots labi. Šāds te trauks, te sanāk, var likt uz skodas vai nu kūkas, te kādu mērcīti. Vāks, tāda stīpiņa, kur te viņa nāk, vai šādi, nē, no otras puses. Nē, viņi nāk uz vāku un virsu, nu jā, lai smuki pieguļ. Tādu pastingra. Jā. Tā, tad viņu var izmantot šādu veidu. Tā, vai un apgriezt otrādi. Cik es saprotu. Var izmantot kā bolu dzērienā. Šādā veidā te ieliet dzērienu un te auglīšu vai nu dārziņus vai nu pasniegt kā kūku. Šādā veidā viņu izmantot uzlikt uz kājas. Tādā veidā te viss tāds glūts. Tā kā stikliņu smuku podziņu stāds. Lieliski!